Re, viss ēters ir te! Bet Ukraiņi bēgot no kara un pamatot arī savu nodarbošanos zaudē regulārus ienākumus un viņu ienākumi un uzkrājumi strauji mazinās. Natālija, kur ir mūzikas skolotāja, stāsta, ka strādājot divas slodzes Ukrainā pelnīja ap 200 eiro mēnesī. Tagad Latvijā steikšus meklē darbu. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Natālija ar 16 gadus veco meitu Ņiku Latvijā ir nedēļu. Atstāt Ukrainu bijis kopīgs lēmums, kad paziņu paziņas piedāvāja pagaidu dzīvokli Jelgavā. Ukrainas pamešanu daži radi nesaprata, stāsta Natālija. Daļa ģimenes esot krievi, kur dzīvo Krievijā. Viņi neticot, ka Ukrainā notiek karš. Tagad viņi vienkārši netic, kas šeit notiek, un tas ir briesmīgi. Es esmu sevi izslēgusi no visām šīm attiecībām, tāpēc, ka tas ir ļoti grūti atbalstīt tuvinieku tur un konfliktēt ar viņiem, lai pierādītu savu pozīciju. Nav nozīmes. Konfliktovāt, vot здесь доказывать свою позицию, там нет смысла этого делать. Bet par to, kā dzīve turpināsies, neskaidrība esot daudz. Pirmais uzdevums – atrast darbu, jo pasniegt mūzikas stundas attālināti nevar. Es nebaidos šeit pazust, tādēļ, ka es zinu, man ir pietiekami laba specialitāte, labs izglītības līmenis, un ka es tik un tā atradīšu darbu, bet tik un tā gribu mājās. Pagaidām es varu tikai tā, plānot projektus un piedāvāt tos saviem pedagogiem, nu tādā formātā. Viņa ir studenta, viņa mācās attālināti, es esmu pedagoģe, tagad mēģinām meklēt darbu, ir varianti. Viņas meita Ņika rāda bildes no savas pilsētas. Stāsta, ka vēlēsies atgriezties mājās. Ukrainā viņa mācās par koru diriģenti. Lai kā man patiktu Latvija, man šeit ir ērti, ļoti skaista zeme, bet es tomēr gribētu dzīvot Ukrainā. Tur tomēr ir manas mājas, tur man ir viss. Man ir 16 gadu. Pirms kara man bija mierīga dzīve. Es varēju pastaigāties ar draugiem, mierīgi mācīties. Viss bija labi. Nekas nevēstīja par... Nebija nekādu baiļu. Natālija ar meitu Ņiku stāst, ka ir ļoti pateicīgs par silto uzņemšanu šeit. Ceļš līdz Latvijai nav bijis viegls, bet nedēļas laikā šeit iepazīti ļoti sirsnīgi cilvēki. Viņas cer, ka pavisam drīz varēs atļauties samaksāt par dzīvokļa īri. Dāvids Frenefelds, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.